Jauna izklaides platforma ar 50 skatītākajiem TV kanāliem. Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi. Renāri, basketbolā tu esi ļoti labs, bet vēl labāks tu esi pazīstams kā lielisks butvārdu meistars. Mutis Bajārs. Mutis Bajārs arī. Es tev gribētu dot iespēju ījusties komentētāju ādā, bet ar mazu āķīti. Pirmo klipiņu es gribētu, lai tu skaties un komentē, bet tādā Jēkabpils dialektā Renāra Zeltiņa versijā. O, nu līk op, lai iet, mēģināsim. Esiet sveicināti, cienījamā basketbola gurmāni un grozabumbas miļotāji, sportaramā Lūsītis. Jā, mūsu mīļuļi, mūsu pašu spēlētāji baltajās formās piekas ar melno nāvi. Un Meijers redzam ar kreiso Einika āki, jākaro grozu. Bet tas nekas, tie ir tikai divi punkti vēl priekšā, ir liela daļa, kā saka, okeāna vēl priekšā mūsu saspēles mundieris, mūsu kaprālis Rināls Hirsniņš darbojās mikstēpā, atspēlē Jūram, Jūra Taranē, labi ar rāki metienu un te ir Tipons un jā, precīzi, un tas ir Antrops. Te ir Tipons un tas ir precīzi, lielisks pirmais mēģinājums. Jauna izklaides platforma ar 50 skatītākajiem TV kanāliem. Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi!